nezinu, no kurienes nāk tas teksts, vai es tā negribu apgalvot 100%, ka tas viss ir mans, ka tas pieder man, ka tas ir mans, nezinu, teksts, mans intelektuālais īpašums, mans, es tā nebūtu tik droši to apgalvot. Zinu, man, piemēram, rada gandrījumu atrast kādu vecu aizmirstu grāmatu kaut kur, kādā mājasainiecībā, kur neviens to netur par, vispār nekad nav pamanījis un netur par vērtību vai vispār. Nu, man būtu gandrījums, ja kāds cilvēks atrastu pēkšņi manu grāmatu un tad priecētos. Viņam tas liktos kaut kas svarīgs. Es domāju, būtu ļoti nepatīkami. Tas ir, redz, piemēram, tā kā ar veidlapām. Ja tev ir, ja cilvēkam ir kāda firma vai kas, kur ir viņa vārds, un tad uz tās veidlapas ir viņa vārds, un tad tā veidlapa tiek saķēpāta, un ir jāsaplēš tas savs... Nu, ja kāds sāk tur man grāmatas izmantot iekuram vai kā, es domāju, droši vien es grozītos zārkā. Tas nebūtu tā forši, to es negribētu. Ir grūti dažreiz noticēt, ka ir cilvēki, kas ir nu, savādāk, kas nav tādi kā es, kuriem ir citas vērtības. Un... Un dažreiz to ir ļoti grūti pieņemt. Kuriem tāda literatūra ir bijusi, nebijusi. Un tad kaut kā, varbūt tāpēc, ka ir cilvēki, un es tā skaitā, kuriem tas ir svarīgi, kuriem tā ir dzīve, kuriem tā ir ikdiena, ka liekas, ka vispārējā dzīvo nepareizi. Bet tā jau noteikti nav. Es uzskatu, jā, ka cilvēka attīstībai, katra individu attīstībai ir ļoti svarīgi lasīt grāmatas. Nu, tā tad literatūra. Kad? Tāpēc, ka cilvēks iemācās... Tekoši lasīt, tekoši rakstīt. Tātad prezentēt savas domas, paplašinās vārdu krājums, viņš spēj, viņam arī paplašinās redzes lauks. Nu. Jo cik tad mēs varam savā dzīvē izdzīvot, un dažreiz liekas, ka tā dzīve ir aizgājusi pilnīgi nepareizā virzienā un nekas nenotiek un es tikai dzīvoju, lai izdzīvotu un strādāju, un, lai izdzīvotu un nekas nenotiek un es gribētu to un šo un vēl kaut ko un tajā literatūrā jau to var izdzīvot un tad varbūt ļoti bieži saprast, ka nemaz jau tas nav tas, ko gribētos bet tas tā ārējā čaula tā ikdiena Tas jau nav nekas. Ja cik tad ir cilvēki, kuri var nu, lielīties vai es nezinu, tiešām vēlēties katru dienu, nezinu, kādus iespaidus, un tā jau viss nogurst. Un literatūra kaut kā bērni ķert cits citēnas, ielic tajās un kājas līdz potītiem. Melns kā piķi. Tikai treimās viņš sēž kokēnā un spēlējas ar lēlēm. Liesma, mārīt un naģi. Viņas ir mierīgas un lēnas, kustas tikai rokas. Rokās lēlas, ar kurām viņas mēdz apmainīties kā personībām. Audzinātāji nekad netiek gudri, kur ir liesma, mārīt, naģi. Meiteņa loma spēles sajauc audzinātājai galvu. Trīs meitenes, katra citādi, visām sarkanas kleitas, it kā tik dažādas, bet viņām ir tāda mīkla.
apmainīties ar drēbēm, ar lēlēm, pārtaisīt frizūras. Nadjai vienmēr nošūk pusgrās, zeķis un krunkainis, ieskauj viņas potīts, bumbuļi velkas pa zemi, pelēki un gružiem aplipuši kā krāņa čast. Mārīt joprojām mēs čurāt biksītēs un pusdienas guļā gan arī vienmēr arī piesipina gultu. Liesma ir balta kā papīrs, dzeltiniem tējas, pilieniem apsacīt, zengalviņā nogrieztie rudie matu uz visām pusēm, kā aiztecies dadzis. Rakstnieka dzīve vispār, manuprāt, ja mēs noliekam tā rakstnieku un to cilvēku, to vienu personu, kuram ir divas tās lomas, it kā būt personīgajā dzīvē laimīgam un rakstniecībā izdarīt to, ko viņš vēlās un tā, kā viņš vēlās. Un tad, kad viņš vēlās, tās nav savienojums lietas. Un nevar jau īsti pateikt, es esmu mēģinājis atbildēt savus jautājumus, kas ir svarīgāk, vai tas vienkārši dzīve ir svarīgāka, un kas tad tā jau ir tikai tā grāmata, un es taču nevaru kaut kādas grāmatas dēļ. Nu, būtībā priekšmetu dēļ upurēt nu, daudz ko citu, ko es īstenībā arī uz ko es tiecos un ko es vēlos kā cilvēks tīri. Noliekot malā viss, man tas tur rakstnieks vai vēl nezinu kas. Bet tad, protams, ir tā otra puse ierunājās un kas mēģina pārliecināt, ka tomēr literatūra tas ir svarīgi un ka, kas tad ir tāda laimīga dzīve pēc kaut kādiem standartiem sabiedrības vai tādām vērtībām. Un tas ir ļoti ļoti grūti. Es nezinu nevienu rakstnieku personīgi nepazīstu, kurš varētu apgalvot, ka viņam ir ideāla rakstnieka dzīve. Es domāju, tā ir tāda, nu, tā kā tāda kardiogrammas līkne, kas iet tā saraustīta kaut kā. Problēma ir tā, ka ir tādas, nu kā lai tās nosauc, tādas, nu, tādas atzītās profesijas, kur ir skaidrs, ka ja cilvēks ir ārsts, tad ar ko viņš nodarbojas, kāds viņam ir aptuveni darba laiks, kāda viņam ir aptuveni samaksa. Cilvēks ir, nezinu, celtnieks, tad arī aptuveni ir skaidrs, kādas ir nepieciešamas zināšanas, iemaņas un tā tālāk. Ja cilvēks it kā ir rakstnieks, tad nekas nav skaidrs, un tur jau tās problēmas sākās, jo kaut kā neiederās tas profesijas apraksts un izpausme kaut kā neiederās tajā racionālajā paradigmā. Nu, man ir aptuveni skaidrs, kas ir lielākā daļa to cilvēku, kas to grāmatu varētu lasīt. Bet tas, nu, man liekas, tas man uzliek tādu kvalitātes kaut kādu cenzūru. Nu, tāds ainas no tā rakstīšanas procesa ir, piemēram, ka es sēžu pie datora rakstu, un tad pēkšņi man tāda parādās tāda tā kā džins no pudeles, tāda bereļa galva, un saka, nē, tā neraksta, tā būs slikti. Nu, kaut kā tā. Es kaut kā izplānoju, ko es vēl gribu uzrakstīt, un parasti to punktu es pielieku ātrāk pirms tam, jo tas rakstīšanas process kaut kā pats par sevi diktē. Tas stāsts pats par sevi. Nu, nekad jau īstenībā tas, ko es esmu iedomājusies, ko es rakstīšu, nekad uz papīru tas ir pavisam kaut kas cits. Viņš ārkārtīgi pārveidojās tajā īsajā mirklī, kamēr tas vārds, teikums vai epizode ir prātā, un līdz tam brīdim, kad es viņu uzrakstu, tas varbūt laika ziņā ir ļoti īs brīdis, bet pa to laiku tas viss paspēja tik ļoti pārvērsties. Protams, to visu esmu arī pārdzīvojis sevī, ko es esmu rakstījis, un tas ir bijis tāds grūts tāds. Tad grūta iejušanās, nu,
Man tas viss patīk, bet tas ir ārkārtīgi daudz paņēmis no manas. Un tā pilnīgi priecīgi es esmu uzrakstījis vienu darbu, kas, un tā ir tikai lūga, ko es šogad pagājušu, kad pirmo reizi dzīvē mēģināju uzrakstīt lūgu. Un es jūtu, tad es tiešām jutos priecīga to rakstot. Nē, kad es rakstīju siltu zemi, nu tad jau neviens neko tā īsti nezināja, ko es varu un kā tas viss būs. Bet tad man bija mērķis, ka kādu to grāmatu gribu uzrakstīt, un man liekas, tas man arī izdevās uz to brīdi. Un man bija ļoti grūti arī pēc tam dzīvot, jo tiešām bija izveidojies priekšstats par mani, zināms un zināms vai minams. Bet tas, domāju, arī saistīts ar to, ka tā bija tāda pirmreizēja pieredze, un tagad ir savādāk. Nu, tā jau ir trešā grāmata, un es pat jau arī to uztaru savādāk. Un man nav būtiski veidot priekšstats par sevi. Kaut kādu konkrētu priekšstatu par sevi. Nu. Man nav bāzes no nākotnes, man ir bāzes no nāves. Es vienkārši ļoti baidos mirt. Man liekas, ka neviens nevarēs bez manis neko izdarīt. Viss paliks un nekas visiem būs jātiek galā pašiem, un es neko nevarēšu izdarīt. Tas ir, man liekas, tā kā piekāst sev tuvos cilvēkus, vienkārši nomirt. Audzinātājs atzina bērnus pie izlietnēm, kā koncentrācijas nometnē un liek mazgāt rokas. Tas ir kārtējis nervu pārbaudījums, bļaušana, grūstīšanās, ziepju, slidināšana pa grīdu, šķaidīšanās un plūdi. Treimāsiņas nekad nešķirs no savām lēlēm. Plastmasas figūras ir pirmās, kuras tiek pie tīrām rokām. Pēc tam pašas treimāsiņas lēni, kaitinoši lēni, sinhroni, pārliek ziepes no plaukstā. Audzinātāja nervoza sit takti, pret stenderi atspiedusies, ūdens tecējums palēninās, līdz sāk stingt un sasalst krāna galā, garās, lāstakās. Tad audzinātāja pats ķer dvieli un noberž ziepes no treimāsiņu plaukstām. Zupa, otrais ar kotletu kompots, vienmēr kāds kaut ko nēd, kāds aizrīs, kādam izlīst šķīvis, kāds nočieps. Citam kotlet iespļauj šķīvī, mētājs ar neēdamākajām pusdienu sastāvdaļām. Treimāsiņas baro lēlas. Lēlas parasti apēd trešo daļu no porcijas, tāpēc treimāsiņas tik tievas, lēlas tik resnas. Pēc tam viņas sāk ēst pašas, sasēdušās lokā, baro citu. Liesma ir visēdāja. Mārīte un Nadja viņa par to apceļ, tāpēc, lai arī izsaukums vēl nav pilnībā remdēts, Liesma vienmēr atstāja šķīvi neizēstu. Tu visi viesnīci varēja iepazīties. Jā, es varu. Jā.